Pēc divu nedēļu ilgā tehnoloģiskā pārtraukuma, kas bija saistīts ar augsto laiku, ir atsākti būvdarbi Cietokšņa ielā, kur no decembra sākuma notiek tramvaja sliežu ceļu rekonstrukcija tramvaja 3. Maršrutā līdz Daugavpils cietoksni. Daudzās vietās ir pabeigta veco tramvaja sliežu demontāža, tiek veidota grants pamatne. Pazemes komunikāciju nomaiņa norisinās, saskaņojot to ar pašvaldības uzņēmumiem. Būvdarbu pamatteritorija plešas no Cietokšņa apļa, kur atrodas 3. Tramvaja gala pietura, līdz Cietokšņa ielas krustojumam ar Sporta ielu. No 3. Līdz 23. Martam paredzēts demontēt arī tramvaja sliežu ceļu Cietokšņa ielas posmā no krustojuma ar Kandavas ielu līdz krustojumam ar Parādes ielu. Šajā periodā ceļa posms būs slēgts satiksmei. Jauno sliežu ieklāšana vairākās projekta daļās var sākties jau marta vidū. Līdz ar siltā laika iestāšanos tiek plānot intensīvāki darbi, kas pagaidām neietekmēs gājēju, velosipēdistu un automašīnu kustību. Tomēr situācija var mainīties sakarā ar to, ka paralēli tramvaja sliežu rekonstrukcijai šeit ir paredzēta arī Cietokšņa ielas ceļa posma atjaunošanas darbi. Plānots veikt plašu darbu klāstu. Ierīkot jaunu lietus ūdens kanalizāciju uzstādīt luksaforu vietā, kur ceļš šķērso tramvaja sliedes, ieklāt asfaltu un izveidot apaļveidu kustību Cietokšņa balvu un vienības ielu krustojumā. Apaļveidu krustojuma izbūva varēs sākties jau aprīlī. Pašlaik ģenerāla uzņēmējs strādā atbilstoši grafikam bez kavējumiem. Saskaņā ar līgumu tramvaja sliežu ceļa rekonstrukcija jābūt pabeigtai līdz šī gada augusta beigām septembra sākumam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.